Kaprio tev atliek tik stāties tur tajā blakus konditorā? Nē, Kaspars jau man pēc tam kaut kad teica un varētu iestāties kādā skolā tāda. Tāpēc jau viņš pats no Rīga. Es galvēju pirmo mēnesi tur mācīt, bet tam pofīgi neies vairs uz mācībām, lai pusgadā izmet. Domā, ka tur mēs tā ārā, tad... Tā tu mēs, nu, ja galīgi neiet, nu, tad līga ir tā, ka galīgi neiet, tad mācīt. 6 kilogrami alu? Jā. Jā? Sāšķieks viss. Ar kur jūs visi ejat tās? Tu man pastāst. Tur ir sava tehnoloģija. Redzi, vat šitā, tā, tidim. Tam viņš paskrien. Tad parādās, nu? Es pirmais, tad uzstāt. Nu, a kurpē? Botiem nedrīkst. Nu, tad es, nu, labi. Tikai aiztais ir degunas. Ej, nu, interesanti būtu, ja viss noģērtos. Sarītī? Sarītī? Nu, jā. Nu, jau tā jau. Kur tā gaisma bija? Tad tiešām neredz garais neko. Nu, redz. Nu, es cik ir? 82,6, tas ir visam šmotkām, tas ir vispār ārpēc. Nu, garais. Nu, pagaidu. Tev tā jāķelīt tāds. Nu, vēl skurpus, mēs bez skurpus. Noviet, man aiziet tajā pusē. Nu, es tā vienmēr daru. Nu, šeit šito biezo 3 kilogramīgo pupā. Tā te, tad man jau vienām cik būs. Vienkārši, ka ir zināt, varbūt manējie svāri tur kaut ko diršā. Tev visu laiku atstāvēt visu prādu. Es pildu cilvēks pārdzīvāju, ka man 105 prādē. Varbūt viņš pat... Bet nē, nu pagad, tu novērtē to, ka... Nu, 86,2. Kā nu, tas var būt? Vagāks, tā, jā, jā! Tev ir kaut kādu vistas kauli vienkārši. Klausies, tad tu nelolo liekas cerības, jā? Nē, es taču žinu, kur te man būs. Jāizies atspers pa gaisu. Nē, es jums mierinājumam, es uzkāpšu, es sapratīšu. Jā, nu lūdzu, uzkāpēju. Nē, vispirms tu.